Man pati interesanti, ka tu varētu pamainīt? Vat tagad. Kā pamainīt? Nu, nu nezinu, ar citu. Tagad. Nu labi, ja nepaliktu pāris nedēļas, bet teiksim mēnesis kaut. Kādā tu sinē? Pēc tīri, pēc varēšanas vai pēc? Pēc varēšanas un gribēšanas. Kopā. Kuriņģi? Varēt, varēt. Vai gribēt? Atkrīt savu kādu piedāvājumu. Nu, viņas nepārtas, ka nezinu.